Rolands Alācis, 48 gadus vecs, saimnieko kafēnīcā Āgenskalnā. Vaļas prieks turismas. Uzreiz pēc darba parasti izmet kādu līkumu pa tuvējo apkārtni. Rolanda visbiežākais līdzbraucējs ir viņa sieva. Šoreiz gan ir palikusi mājās. Mums tāda problēma ar ekipējumu. Teiksim, ķiveres mums trūkst. Lai nepalaistu garām ko svarīgu, Rolandam parasti līdz ir fotoaparāts. Čau! Čau! Kristaps! Rolands! Prieks iepazīties! Jā! Nu, skatās, ka tu ar motociklu piebrauc un bildē ar šitik milzīgu aparātu. Nav mazliet neērta, tā kā ar motociklu braukājot. Jā, motociklu braukājot tā kā neērta. Vietā arī būtu daudz ērtāk. Kristaps Skutelis, moderno tehnoloģiju entuziasts, IT blogeris. Rolandam par vietāruņa iespējām tumša bilde, bet Kristaps jau nebūs Kristaps, ja to neapgaismos. Varbūt iesākumā prādi, kāds tev telefons šobrīd ir, un paskatīsimies, varbūt ar to var bildēt arī. Nu, bildēt arī var, jā. Nu jā, bildēt mēs ar viņu varam, bet nu, es domāju, ka tas nebūs gluži tik ērti un tik labas kvalitātes bildes, kā varētu būt. Kvalitāte nebūs, no ērtums ziņā varbūt nebūs arī, jā. Mūsdienīgi vietāruņi parasti ir 8-10, varbūt pat ir pat arī modeļi ar 40 megapikseļu kamerām, respektīvi, nu, ļoti labas kameras arī. Un kameras ir viena lieta. Otra lieta, ka mēs varam ātri nobildēt. Pamēģini pats. Paskaties kaut kur pavērts pret tiltiņu kaut kādu un paņem iekadrē kaut ko. Un lielo bildēšanas pogu, kas ir pa vidu mums. Es tās tā ir podziņa. Vēlreiz nuspēt. Un bilde ir uzņemta. Redzi, lejā parādījās, tikko tev arī bildītē. Tas ir uzņemts, jā? Jā, tu arī lejā nospēst labajā pusītē un atvērsies tikko uzņemtais attēls arī. Var pietuvināt arī noteikti ar to pašu? Pietuvināšana vienkārši ar diviem pirkstiem. Šitā te, un tad te viņš arī pietuvina tālāk, ja piemēram gribi pievilkt kādu pīli, kas mums te garām peld. Pīlītes peld, teiksim. Jā, paņem pievilki viņu klāt un arī nospied to pugu, un pīlīte ir uzņemta. Tā, un es saprotu, ka arī te, teiksim, mēs nofotografējam, un viņam ir arī kaut kādi dažādi uzņemšanas fotografēšanas režīmi, jā? Jā, ja mēs nevēlamies izmantot automātisko režīmu. Nu, automātisko nē, bet nu, lai būtu... Tad ir portreta režīma, piemēram, vai ainavas kaut kādus skatus. Portretas vai ainavas, jā. Jā, un patiesībā mēs varam arī dabūt arī atsevišķu programmiņas, kas krietni atvieglos arī tā kā panorāmas skatu bildēšanu. Es arī pats izmantoju programmu, kas ļauj uzņemt panorāmas foto. Bijušais zemkopības ministrs Mātiņš Roze, pazīstams arī kā aktu un dabas skatu fotogrāfs, arī bildē ar vietāruni. Programma Fotosint man ir arī nofotografētā. Ēdoles pils iekšpagalms, kur mēs varam pilnīgi 360 grādos uz riņķi iet un skatīties. Pie tam šī programma ir pa brīvu. Mēs nosākam vienā pusē, un telefons pats rādīs, ka, kā mēs bildējam nākamo kadru, un beigās vēl smuki salīmēs visu kopā. Un iegūsim uzreiz panorāmas bildi. Un šīs bildes tagad es būtu nofotografējis. Mēs viņus varu aizsūtīt arī uz e-pastu kādiem cilvēkiem vai uz draugu portālā vai... Jā. Tā ir viena no tādām savā ziņā burvībām mūsdienīgiem vietāruņiem, kad bilde ir uzņemta, un uzreiz mēs varam nosūtīt saviem draugiem vai uz e-pastu, vai uz kādu no vairāk vai mazāk populāriem sociālajiem tīkliem. Tas ir tāds ļoti ātri iespēja paziņot par svarīgiem notikumiem. Ja mēs kaut vai paskatāmies arī visu pasauli apšaukušo notikumu par lidmašīnas avāriju Amerikā, kas tika pirmā ziņa no mobilā tālruņa aizgāja. Ievadam iekšā kam sūtīt? Burtus un cipars mēs pārliekam šādā jā, veidā. Tieši tā. Burtu cipariņi. Un pārējais ja mēs ribam, simboliņi. Ja mēs vēlamies arī lielo burtu kaut kādu, nospiet vēlreiz burtiņiem. Un tad burtiņi uz augšu. Jā. Un tad mums ir lielie burti. Skaidrs. Nu, teiksim, šī tādā parastā fotoaparātā es tur nevaru pielabot bildes, bet šī es tā saprotu, ka var. Protams, tu vari apgraizīt maliņas kaut kādas arī, ja? Un uzstādot atsevišķas arī programmiņas, no kurām daļa ir par velti. Tu vari arī pilnīgi tur viņas iztaisnot, padarīt gaišākas, tumšākas vai melboltas. Galvenais ir tā priekšrocība salīdzinot ar spoguļu kameru, kad mobilais telefons vienmēr ir līdz paņemams un kabatā ieliekams. Un, protams, ja mēs vēlamies apstrādāt bildes arī pēc tam, kad tās ir uzņemtas iepriekš, ja? Arī to mēs varam izdarīt telefonā. Piemēram, izmantojot Photoshop Express. Photoshop noteikti zina arī uz datora, ja? Mēs izvēlamies kādu no bildēm, piemēram, to pašu pīlīti, kas mums te bija. Paņemam bildi
Un tad mēs varam arī vai nu apgriezt malas, piemēram, ja ir vajadzība, vai iztaisnot to bildīti, ja mēs kaut kā šķību esam nobildējuši. Vai arī pamainīt kaut kādu, piemēram, tur uzstādījumus. Lai gan arī pirmo reizi redzu šitādu te telefonu, bet, nu, patrenējoties nedaudz varētu arī mēģināt kaut kādu izdarīt. Tad tev lieliskam bet... treniņam būs uzdevums. O, ņem telefonu rokās, ja. Nopērc sievai tādu ķiveri, kas ir gan droša un izturīga, gan arī kā, kas viņai patiks. Jo ar tām sievietēm jau nevar zināt. Nē, viena lieta, kas tev šķiet pareiza, cita lieta, kas viņai, teiksim, tur tāda labāk patiks vai šāda patiks. Izmanto telefonu iespējas bildēt un nosūtīt viņai bildi, un lai viņai dot akceptu tai ķiverai, kas viņai patiks. Skaidrs. Jo, labi, lai veicas. Labi, paldies. Ja mācies izdabāt sievas gaumē, tiks pats pie sava vietāriņa. Viena ir melna. Nu, melnā laikam jau ne tā kā īpaši. Ā, te viena tāda gaiša smuka. Jā, bet viņš tur kaut kāds, viņam kaut kāds vītriņš arī var kaut kāds... Jā, jā, nu šitam ir uzrakstiņas. Širmīts ir un visi skaisti. Nu, vēl kāds savādāks krāsts arī vai es redzu, kur ir sarkana, tā kā mūsu mocis. Ot, šit tā būs īstā. Nu, jā, vai krūs man saprast, vai man viņa patiksies. Nē, nē, nu es ar tev varu aizsūtīt tagad. Uz e-pastiņu, fotogrāfijas, un tad tu vari salīdzināt, un tad mēs skatīsimies. Tā būtu pirmā bilde. Tā, nu, nobildēt bija vienkāršākais. Paskatīsimies, vai viņš mācēs nosūtīt. Tagad vajadzētu aizsūtīt e-pastiņu. Adresīti mēs spiedīsim. Uzspiežam. Ilze. Punktiņš, lāce, un mēs jau te jau sākam kaut ko saprast. Laikam ir aizsūtīts. Tā, nu re, nosūtīts ir malacis. Melna krāsa nav mana krāsa, tu pats zini, ka man jau patīk kaut kas košāks. Tā, lai es braucot uz moču, tā labi izskatītos tā forša. Tā, mēs atkal atrodam šinī skaistā telefonā fotoaparātiņu. Un fotografējam balto gaišo, bet pilnīgi cenu var redzēt. Tas palielinām, pamazinām. Tā, sūtam šito otru arī. Un vē. Ē, paga, manos draugos nevajag lādēt šo bildi. O, jau 22 draugi apskatījuši, nelaikam domās, ka es to tās moci pērku. Uz e-pastu jāsūta. Nu jā. Sūtījās arī otra. Baig daudz tie punkti tur ir tādi kaut kādi. Vairāk tā kā vīrieši neizskatās. Nu, tad baig būtu kāda cita krāsa, droši vien patiktos. Čau, klausies. Man šitā tā kā nesevišķi. Nu, šī tāda balta, baig daudz ir tādi melni punktiņi. Varbūt kaut ko citu. Labi? Oh, nepatīk arī šī ķivere. Nu, izvēlīga gan dāma. Nu, kā tad? Visas sievietes izvēlīja. Un mēs atkal fotografējam. Jācer, ka būs īstā. Paņem nobildē no vairākiem rakursiem. Nu, varbūt labāk saprotams būs, kāds tā ģeverē ir. Un tad mēs viņu fotografējam šādā veidā. Lūdzo. Un tagad vēl varbūt šitos te aizmugures skatu. Baigi labi. Tāpat kā ar fotoaparātu. Jādomā, ka šī būs īstā. Un tagad mēs sūtam. Notiek ziņojuma sūtīšana. Laikam ir aizsūtīts. Jā, šī man ļoti patiktoši. Nu, šitā ir tieši tā, kas man vajadzīga. Nu, to uzreiz vajadzēja. Baigi foršā tāda sarkana taisna. Viss, man liekas, ar visām ekstrām tieši to, ko es gribēju. Nu, tad beidzot, šī būs īstā. Lielas izvēle. Jā. Labi. Nu, stāsti, kā gāja? Nu, labi gāja. Nopirki? Jā. Sanāca aizsūtīt bildi? Aizsūtīju bildīti, jā. Uzdevums ir izpildīts. Vairāk man komentāru nav. Dāvinu tev. Godam nopirkt to telefonu.